Nākotnes skatuves, lai vieglāk solis iet gan jauniešiem, gan skolotājai un sīkāk izstāstīt par visu. Lūdzu. Labdien! Labdien! Labdien visiem! Frāzes. Man nestrādā dators. Es neko nesaprotu. Es pat arī nemaz nesākšu. Ko tā kaste no manas grib? Klasiskā frāze. Es neko nedarīju, viņš pats. Noteikti. Es domāju, visi ir dzirdējuši. Vēl viena ļoti jauka frāze. Es neesmu programmētājs, es pat nesākšos. Priekš kā man to darīt? Es nesaprotu. Es domāju, lielākā daļa no jums ir teikuši. Vismaz es to dzirdu ikdienā, un esmu programmēšanas skolotāja. Pamatā šim te visam īstenībā ir bailes. Bailes no IT. Bailes kaut ko izdarīt ne tā. Ir vēl speciāla kategorija ar cilvēkiem, kas saucas, es neslēgšu to kasti iekšā. Man no viņas ir baila. Es kaut ko salauzīšu, nospiežot tikai uz podziņas. Nu, diemžēl, ikdienā arī tādu cilvēku ļoti, ļoti daudz vēl joprojām. IT mūsu dzīvē it kā ir, bet mums viņš it kā nepatīk. Un tur ir liela, liela problēma, jo mūsdienās ir tīvi vajadzīgs. Tad, nu, labdien visiem. Mums bija projektiņš, tas saucās Change the Game Yourself. Tātad, ja mums kaut kas nepatīk, mēs to paši varam mainīt, vai ne? Mums nav jāsēš, nav jāgaida, kad kaut kas brīnums atnāks pats no sevis, ja? Mēs varam nomainīt paši visu, kas ir mūsu spēkos. Un tās bija mūsu projekta mērķis. Vēlreiz labdien, mani sauc Sandra. Mani sauc Dita. Un es esmu Alberts. Jā, un mēs esam no Austrum Latvijas tehnoloģiju vidusskolas. Un šis ir mūsu projektiņš kopīgais, kā nomainīt spēles noteikumus un kā saprast IT un pārstāt no viņa baidīties. Gan skolēniem, gan skolotājiem. Mums piedalījās projektiņā veselas sešas valstis. Tajā skaitā mēs kopā ar Spāniju šo projektiņu arī koordinējām. Un tātad jūs redzat, divi pārstāvi mums ir arī ieradušies. Un šī ir viena no brošūriņām, kas mums tika izstrādāta projekta gaitā. Tātad pastāstīšu nedaudz par projekta aktivitātēm. No sākuma mums, protams, vajadzēja projekta logo. Tāpēc tika izsludināts projekta logotipu konkurss, kur katram bija iespēja uztaisīt savu logo dizainu un iesniegt, kur visas valstis pēc tam balsos par vislabāko logo, ja kādam interesē uzvarēja Spānija. Tālāk mēs gribējām iepazīsties viens ar otru, un mēs gājām uz TwinSpace, kur mēs taisījām tādas kā profilus par sevi vai kaut kādas aptaujas, kā arī varējām redzēt citu profilus un saprast, kādi ir mūsu hobiji un ko mēs gribam iegūt no šī projekta. Projekta sākumā mēs uz padlacienas katra grupā uztaisījām, ko mēs sagaidām no šī projekta, lai vēlāk pēc projekta varētu Google veidlapās novērtēt, cik mēs labi sapratām IT un vai mēs ieguvām to, ko mēs gribējām. Tātad projekta aktivitātes mēs rudens sākumā kopīgi tikāmies tiešsaistē, kur iepazināmies ar pārējiem jauniešiem, uzzinājām projekta sagaidītos rezultātus, tikām apmācīti darbnīcās, kā strādāt ar, piemēram, G-Develop. Tikam mums rādīt pamācošu video, kā darboties ar Google Slides, Scratch, kā arī darbojamies Slack vidē, kur mums tika iesūtīti uzdevumi, vai mēs iesūtījām uzdevumus, un kopīgi sarunājamies. Reku, piemēram, redzams bildītē ar zivtiņu, tā ir spēlīte, ko mēs izveidojām G-Develop programmā, kur ir ļoti viegli veidot spēlītes. Ko skolē iemācījās, mēs izpētījām dažādas IT profesijas, izmēģinājām darbu ar Google Charts, mācījāmies komunicēt un sadarboties. Tas ir iemācījāmies vairāk arī angļu valodā komunicēt, izmēģinājām darbu Slack vidē, kas bija ļoti, ļoti tāda patīkama vieta, kur komunicēt ar pārējiem. Apguvām spēļu veidošanas pamats un izmēģinājām paši veidot spēles. Piemēram, es uztaisīju spēlīti G-Develop programmā, kur aizsūtīju arī draugiem, lai viņi izmēģina to un kas viņus varētu iesaistīt arī programmēšanā. Tātad,
kāpēc šīs projekts mums tieši bija vērtīgs. Tika paplašināts redzesloks, vairs nejūtos bailīga par to, ka es neko nezinu no programmēšanas, kā lai es vispār uztaisu spēli, kas ir grafiskais dizains. Protams, uzlabojās kritiskā domāšana, iemācījos strādāt ar savu komandu un sazināties, arī pārī valodas barjeram, apguvu jaunas prasmes, rīkus, uzzināju jaunas vietas, kur internetā var komunicēt ar citiem un taisīt spēles. Ieguvu, protams, jaunas partneres un draugus. Un, protams, iemācījos, kā notiek spēļu veidošanas process, ko iepriekš es vispār nezināju. Pats jautrākais, pats īstenībā labākais ir tas, ka mums piedalījās arī skolotāju projektā, kuri arī nezināja, kā strādāt ar IT, viņi nezināja, kā veidot spēles. Un projekta sākumā divas skolotājas, viena no Polijas, viena no Bulgārijas, viņas teica, uj, mēs piesaistīsim informātikus, mēs tur neko nesaprotam, nē, mēs informātikiem prasīsim. Un projekta beigās viņas teica, mēs tikām galā, mēs visu sapratām, nav nemaz tik tragiski. Un tas projekta noslēgums un galvenā ideja ir tāda, ka īstenībā viss nav nemaz tik sarežģīti. Vienkārši ir jāiesāk, jāpaskatās, un viss ir daudz vienkāršāk un daudz patīkamāk nekā liekas. Tas ir labi, paldies! Nu, jaunieši, skolotāji, mierīgāk bija šīt? Vēl nē, vēl nav mierīgāk. Spānija uzvarēja logo, ja? Jā, pareizi. Kādā programmā jūs veidojat to logo? Kā es nezinu personīgi, kur Spānija varēja veidot logo, bet nu, pats varēja izvēlēties, kur vien gribīja vai Photoshopā vai zīmēt. Es parasti powerpointētājs. Un sanāk. Un neviens, tikai tā, kad jānosūta, tad ir tāds tā kā nav vektora atvainojiet. Lieliski tas, kad jūs paši veidojat savas spēles. Kāds no jums? Tu minēji, Albert, par to, ka nu, spēle aizsūtīja draugiem. Nu labi, bet pastāst mums par to spēli. Ko tad tur veidoji? Kas tas ir tas? Es uztaisīju spēlīt, kur viens zirdziņš savāc sienrulīšus. Jā, nu tāda maziņa spēlīte ar tādiem maziem memčikiem ielik iekšā, tā lai jautrāk, bet tā, jā. Tā ir sacensība spēle kaut kādu uz ātrumu, uz laiku, ko tur ielika tās lietas, kas nosaka to, kurā brīdī esmu kaut ko uzvarējis vai saņēmis balvu vai liels zirgs parādās. Yes! Nē, spēle beidzās tad, kad ir rakstīts game over. Jā. Tad var spēlēt mūžīgi? Jā, jā. Ko kādu punktu skaitās? Nu, tur skaita, bet beigās zaudē. Vai tu gribētu vēl joprojām, vai tu gribētu, tad laiks beidzās? Kurā brīdī es zaudēju? Es taču šis sienvāc. Nē, nu, tas ir kā kurš māk operēties uz klaviatūras, piemēram. Tur vajadzēja vienkārši tām bultiņām piespiest uz kuru pusi. Jā, tausiņām piespiest uz kuru pusi tu gribi, lai dzirdziņš aizskrien. Un tā arī... Tā arī noteikti. Tu gribētu vēl kādu spēli uztaisīt? Jā. Jā. Un to ir vērts attīstīt, ko tu iepriekšējo redzēji. Jo droši vien tur bija kaut kāds laiks, kur nu, tagad viss, tagad tev jāiesniedz viņa Albert pietiks. Vēl bija pēc tam tāds, nē, es gribu tur vēl kaut ko pielikt klāt, vai tu jūti, vai uzreiz, nē, cits projekts. Es domāju, es gribētu viņu uztaisīt ilgāku, un kad ir, tomēr iespējams vinnēt. Smart, ok, jā. Labi. Un jau citas spēles jau notiek, jau programmē šobrīd? Pagaidām pāris idejas, bet tās... Tad, kad būs spēle gatava, tad es jau pateikšu. Jā. Labi, jā, Facebookā redzēsim, sakojam līdzi. Jau logo uztaisīsim un tam līdzīgi. PowerPoint var palīdzēt. Jā, šeit. Tu kādu spēli uztaisīji? Tu uztaisīji spēli. Tātad es biju komandā ar vēl divām valstīm. Jā. Un mēs katra valsts sadalījām savu pienākumus. Viena valsts bija atbildīga par spēles loģistiku, tātad kā rīkosies spēle, kas notiks. Spānija mums, piemēram, programmēja spēli, sarakstīja visu kodu, kā arī es ar savu komandas biedrini no Latvijas, mēs bijām atbildīgi par grafiks, tātad mēs zīmējām visas to galveno varoni, kaut kādas platformiņas un fonu, kā tas izskatās, un ar to ir jābūt ļoti uzmanīgiem, jo nedrīkst pārkārt autotiesības, tāpēc pašam viss ir jāzīmē, un es iepriekš arī pati neko nebija zīmējusi, tāpēc iemācījos arī to. Kāds bija jūsu spēles stāsts?
kas bija tas galvenais varonis, ko jūs, kas tur bija jādara? Droši vien kaut kas vienkārši, bet es gribu zināt. Tas bija ļoti vienkārši, tur vienkārši bija varonītis, kas gandrīz kā Super Mario, leca virsū un nu, dabūja kaut kādas monētiņas, tikai tas bija vairāk ar kodu saistīts, tad bija viss tāds zaļš un melns un jā. Tā bija labs spēle. Lieliski, jūs turpināsiet arī to spēli attīstīt? Tā spēle, diemžēl, jau ir pabeigta, bet nu, tagad es strādāju jau pie jaunas spēles. Ļoti labi. Vai tev jau ir tā kā, tu var mums kaut ko iedot, kaut kādu tēmu, vai kas tā ir pa spēle? Nu, tur pielaiko IT profesiju. Super! Un, jā, un es mēģināšu izdomāt, kā viņa strādās, jo spēlei jābūt par programmas izstrādātāju. Aha! Kāda bija lielākā izaicinājuma? Es dzirdu to, kad ir nu, jāsastarbojas vairākām valstīm. Tavā gadījumā tu individuāli to darīji vai arī starp? Nē, es arī strādāju ar citiem jauniešiem no citām valstīm. Jā. Piemēram, kā no Bulgārijas un Turcijas. Es domāju, tas lielākais izaicinājums bija atrast, teiksim, laiku, kad mēs visi varam savākties, sarunāt, kas būs tās idejas, kas ko darīs. Bet, nu, tomēr veiksmīgi izveidām spēlīti. Un valodas barjera, tā bija tā kā problēma vai īstenībā? Jā, vajadzēja, ja ir ierūsējušas angļu valodas zināšanas, protams, jāmēģina komunicēt ar citiem un arī no piemēram Spānijas, viņiem ir savi angļu valodas kaut kādi īpatnības, kā viņi runā un jāmēģina sazināties. Bet tagad, pēc tam, kad projekts ir beidzies, ir vieglāk bišķīt? Jā, noteikti ir attīstījās prasmes angļu valodas. Kā jums skatoties no malas uz jauniešiem par to, vai prieks un lepnums, un redzēt, kad ir vērts šādas projektas turpināt arī? Un kāpēc? Noteikti vērts, tikai būtu jāiemācās un jāveido varbūt komunikācija labākā. Jo tā komunikācija īstenībā attālinātajā procesā bija viena no viens no lielākajiem klupšanas akmeņiem. Tāpēc mēs projekta vidū mēs pēkšņi pārveidojām grupas. No sākuma bija tā, ka tikai pa vienam cilvēkam no katras valsts, un tad viņiem acīm redzot bija nērti, bija bail, bija kaut kā sakautrējušies. Tad mēs beigās, tad, kad bija spēru izstrāde, jau pārveidojām, kad vairāki cilvēki no vienas valsts un sadala pienākumus. Tā ka, ja mēs noteikti vēl veidosim daudz projektus, bet ņemsim vērā visu vērtīgo pieredzi. Jā, izklausās, ka būtu vērtīgi arī kādā brīdī satikt viņus klātienē, tos cilvēkus, ko tu jūs esat to taisījuši. Vēl tāds pēdējais, jūs minējāt, uzzinājāt par daudz dažādām IT profesijām. Varat nosaukt kādu vienu vēl bez programmēšanas programmētāja, ko jūs nezinājāt iepriekš? Ja te ir tā, ka ir visdažādākās ir, nu kādas tad? Es šeit uzreiz nepateikšu, bet ir ļoti daudz. No, piemēram, IT konsultants, varbūt programmas izstrādātājs, varbūt kāds, kas ir atbildīgs par drošību. Un jūs paši arī minējāt par to, ka es varbūt arī dizaineris šīs spēles izstrādē, būt daļa no šī projekta. Paldies jums jaunieši, paldies skolotāji, aplausas arī par projektu. Jā, droši.